Re, viss ēters ir te! Tieši šovakar Jaunajā Rīgas teātrī notiks Normunde Naumaņa vārdā nosauktās gada balvas mākslas kritikā pasniegšanas ceremonija. Atgādināsim, ka balvai izvirzīta Anna Auziņa, Valde Čakare, Stella Pelše un Santa Remere. Ceremonijas norises vietā šobrīd atrodas mūsu žurnāliste Anete Lesīte. Anete, kā šī gada balvas pretendents vērtē žūriju? Labs vakars! Pēc nepilnas pusstundas sāksies Normunde Naumaņa nakts. Sarmītis vēlējies jums vaicāt, kāpēc tā tika nodēvēta par nakti, vai tā ir vārdu spēle? Pirmkārt, tāpēc, ka Normunds bija cilvēks, kurš ļoti rosījās arī naktīs. Viņš naktī zvanīja vai sūtīja ziņas draugiem, kas viņam noteikti jāredz, kas viņam noteikti jāizlasa vai jādzird, jo Normunds bez visa cita bija arī Nu, viņām bija tāds apgaismotāja gars. Viņam likās, ka visiem ir jāuzzina tās brīnišķīgās lietas, kuras viņš bija uzzinājis. Kādas bija tās augstākās virsotnes kritikā, ko Normunds Naumanns noturēja, ievies, un kas tagad savā ziņā sasaucas ar mūsdienām? Šis jautājums jums abiem. Es domāju, ka viņš bija cilvēks, kurš spēja būt ārkārtīgi laimīgs tad, Ja viņš redzēja īstu mākslu, viņš varēja būt iznīcinoši, asprātīgi, nežēlīgs, iznīcinot viduvējību. Un viņš spēja izdarīt to, ko spēja tikai lieliski kritiķi, pārtulkot kritikas valodā mākslas darbu būtību. Un tur vajadzēja arī literāro talantu, kas noteikti Normundam bija. Ilmar, jūs esat visu šos gadus žūrijas priekšsēdētājs bijis. Turpinot tēmu par šīm virsotnēm kritikā, kā tas ar šī vakara galvenajām varonēm un viņu daļradi sabalsojas? Man liekas, ka par Normundu ir jāpasaka tas, ka viņš bija ārkārtīgi brīvs cilvēks. Un viņš varēja atļauties rakstīt jebko, kas viņam ienāca prātā. Viņš dzīvoja laimīgā kārtā tādā laikmatā. Kad preses brīvība jau bija sākusies, bet prese, drukātā prese vēl nebija gājusi bojā. Un, viņš sasniedz lielu auditoriju, rakstot par jebko. Viņš varēja nākot no teātra izrādes satikt kādu bezpaņemtnieku, rokoties miskastēs un parunāt ar viņu. Viņš varēja rakstīt par savām jaunības piedzīvojumiem Maskavas kopmītnēs vai par ceļojumiem ārzemēs. Un viņu ārkārtīgi interesē viss. Kas notiek apkārt, ne tikai tas mākslas darbs, par ko viņš rakstīja. Un to mēs meklējam, projām turpinam meklēt arī tajos kritiķos, ko mēs nominējam un izvirzam un apbalvojam. Ar šo balvu mēs meklējam spēju rakstīt nevis tikai par konkrēto mākslas darbu, bet paskatīties uz to plašāk, ieraudzīt kaut ko plašāk, savilkt kopā tos procesus, kas notiek sabiedrībā, kultūrā, arī politikā. Kuras četras dāmas šovakar cīnīsies par šo godu? Ir tātad mums četri nominanti šogad. Mums ir Valde Čakare, mums ir Santa Remere, Stella Pelše un Anna Auziņa. Un, nu, tā buķeta, man liekas, nav slikta, tad, ja to var saukt par buķeti, nav slikta tādā ziņā, ka viņas pārstāv ļoti dažādas mākslas, viņas raksta pa dažādām mākslas jomām. Ir iespējams pavisam, pavisam īsi noraksturot viņu veikumu? Ir grūti vienā vārdā, jo katra no šīm kritiķēm ir pilnīgi atšķirīga. Valde Čakare ir nu, cilvēks akadēmisks, pasniedzēji. Viņa ir bijusi skolotāja daudziem tiem, par kuriem viņa šobrīd raksta. Stella Pelše ir arī... Zinātniski ievirs, mākslas zinātnē cilvēks, kas cenšas rakstīt cilvēkiem saprotamā vienkāršākā valodā par lietām, kuras viņi redz varbūt daudz dziļāk. Anna Auziņa pati ir dzejniece un rakstīt par dzeju viņai ir ārkārtīgi sarežģīti, taču tai pašā laikā viņa ar to tiek lieliski galā. Un Santa Remere ir cilvēks, kas kaut kādā ziņā ir ļoti tūs arī Normundam Naumanim, jo viņa arī brīvi raksta par jebkuru mākslas faktu, vai tā ir fotogrāfija, literatūra, kino vai kas cits. Teikšu paldies jums par sarunu. Lai radošs vakars un lai radoša mākslas kritika.